salacas un skaņā kalna mistiskais skaistums un skaņas, kas no dabas ienestas kultūras centra sarīkojumu zālē. Video mākslinieca Zana Zelmanes personāla izstāde Zemes toņi ir redzama un dzirdama. Es visu vasaru dzīvoju šeit salacā. Te ir ļoti daudz interesantas vietas, ko apskatīt, kā pieņemsim skaņais kalns. Un tad es uzrunāju grupu Ēra, kas piekrita ar mani sadarboties, un mēs braucām uz Skaņo kalnu pētīt tā akustiskās īpašības. Maģisks bijis gan piedzīvojums Skaņajā kalnā, gan sadarbība ar keramiķi Lindu Zeltu. Mēs pētījām tieši mālu kā materiālu, ko es iepazinu no jauna. Vissaražģītākais laikam bija šī tā piramīda, kas ir veidota no māla stieņiem, kurus veidot bija ļoti saražģīts process. Šis ir jau otrais modelis, jo pirmā sadrupa. Labirintā, kas jāaiziet izstādes apmeklētājiem, sastopami no māla veidoti petroglifu atdarinājumi un citas trauslas detaļas. Savukārt iekārtajās bumbās realizējas Zanas Zelmenes sapnis – izveidot sfērisku video. Es domāju, ka ja šeit tā rūpīgi pavēro un paskatās, tad te nu ir gan tas senais, gan mūsdienīgais. Un tad vēl padomājam solis priekš, kāda būs nākotne. Šī būs tagad tā vieta, kur man pēc administratīviem darbiem un problēmām relaksēties, nonākot no otrā stāvu uz pirmo stāvu. Es to aicinu darīt arī visiem tiem, kas kaut ko tādu vispār nav redzējuši un nav baudījuši. Vislabāk ir nedomāt neko, būt gatavam atvērtam jaunām idejām, konceptiem, kā aplūkot mākslu un izbaudīt to. Izstāde Zemes toņi Mazsalacas kultūras centrā apskatāma līdz 20. septembrim. Ilve Everta Rolands Veikša, Latvijas televīzija.